Saruna. Tā ir ļaušanās iziet ārpus rāmjiem un mūriem. Iespēja apstāties, izslēgt ikdienas trokšņus un ieklausīties. Otrā cilvēkā pasaulē, dabā un pats galvenais – sevi. Kultūras sarunu ciklā trīs kvadrātā satieks unikāls personības. Viena radoša aicinājuma trīs paužu pārstāvi. Talants ceļa sākumā, atzīta autoritāte un leģenda, bez kuras pasauli un Latviju kādu to pazīstam nebūtu iedomājama. Iedvesmojoši tikšanās un stikla bumba. Gandrīz. Mūsu gadījumā tas ir stikla kvadrāts, kura dārgumi ļaus mūsu varoņiem iemirdzēties īpašā gaismā. Laiks iet, bet mēs to varam apturēt. Kaut vai uz vienu nenovērtējami dārgu mirkli starp pagātni un nākotni, kur trīs satiekas kvadrātā. Dargie draugi, prieks ar jums tikties kultūras sarunu ciklā trīs kvadrātā. Tātad šodien mēs parunāsim par laikmetīgo mūziku. Kā jau jūs to nojaušat, tad mums ir trīs paudžu pārstāvi. Sāksim ar to pašu jaunāko paudzi un iepazīsimies ar Kato. Kato, jeb Anna Zankovska, dziedātāja. Vokālā pedagoģe un dziesma autore. Džeza vokālās pedagoģes izglītību ieguvusi Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā. Kā fona vokāliste piedalījusies divos starptautiskajos Eirovīzijas konkursos. Kopš 2017. Gada guvusi atpazīstamību kā solo māksliniece. Kā tev, lūdzu? Sveiki! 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 Vai Dieviņas tu pirmais iedod roku? Piedošana, piedošana! Nekas viss labi! Sēžamies! Es jau kā pret savējo. Ļoti jauki, man tas patīk. Jā? Jā. Es taču drīkstu uz tu. Protams. Jā, ļoti jauki. Kato, tu esi igauniete vai lietuviete vai vācieti? Vai? Es pēc tautības esmu latviete ar saknēm, ar ukraiņu saknēm, ar poļu saknēm. Un kas ir Kato? Kato ir mans skatuves vārds, ar kuru es darbojos mūzikā. Man tas nozīmē no angļu valodas vārda cut. Tas ir tā kā nogriezt, tas nav nekas saistīts ar kaķiem. Es pirms 4 gadiem, nu jau sanāk 2019. Gadā, uzsāku šo te Kato projektu un nogriezu to, kas mūzikā es biju pirms tam. Es ļoti daudz darbojos kā bekvokāliste dažādiem Latvijas mūziķiem, un es tā kā lēmu uzsākt savu ceļu. Bet tev ir arī kāds vārds, kas ir rakstīts, teiksim, pasē, arī ir? Anna. Anna. Jā. Es esmu Anna Zankovska. Zankovska, labi, jā. Nu, prieks tev satikt. Tu, vārdu sakot, pārsvarā šobrīd nodarbojies ar mūziku. Jā, es esmu pedagogs. Jā. Es rakstu dziesmas sev, rakstu dziesmas citiem. O. Izpildu. Man ir radio raidījums, radio latviešu hiti. Tu teici, ka tu raksti dziesmas gan sev, gan citiem. Kā tas izpaužās sev, piemēram? Nu, man ir brīnišķīgs kolēģis Kaspars Ansons, ar kuru mēs rakstām dziesmas Kato repertuāram. Vai nu mēs nolēmam, ka ir nepieciešama jauna dziesma, vai arī mums pēkšņi ir kaut kāda iedvesma uzrakstīt kaut ko jaunu. Abiem? Abiem. Mēs strādājam vienās telpās. Mēs tiekamies principā gandrīz katru dienu. Es tur vadu nodarbības. Kaspars Ansons producē pretējā telpā. Un tad tu viņam saki, rīt pulksten divos, lai tev būtu iedvesma. Tā, tas īsti nenotiek. Bet reizēm, ja vienam ir iedvesma, tad viņš pavēlk to otru līdzi. Nu jāskaidri. Tā miedarbība tā ir iegājusies, ka jā, tā top Kato mūzika. Es domāju, ka tev ir arī savs fanu pulks. Es teiktu, ka
Tie ir atbalstītāji. Man ļoti nepatīk vārds fani. Tas ir jānopelna, lai tu varētu cilvēkus saukt par saviem faniem. Un ko vispār nozīmē fani? Man gribās teikt, ka tas ir šaurs loks, bet tie paši atbalstītāji saka, ka tā nemaz nav. Paskaties, cik tev daudz tomēr to atbalstītāju. Vai tu atceries, ka tu pirmo reizi kaut ko dziedāji? Es atceros savu pirmo tādu... Labi, es nevaru teikt, ka es atceros. Man bija 4 gadi, bet tāda pirmā uzstāšanās man bija... Laikam novada Cālī. Un tad es gāju mūzikas skolā, es esmu pabeigusi klavieru klasi. Daudz neko nemācījos un mēģināju iesākumā izbraukt uz savu talantu, kas nu man tur, cik nu man tur bija. Un tad sveiciens manai skolotājai Laimdotai Mūrniecei, kur teica, Anna, kā tu vienreiz sāks mācīt? Toreiz viņa neteica Kato. Kato, bet Katu. Katu! Katu! Katu vienreiz sāks mācīties. Nu tā, es īsti arī nesāku. Es vienkārši pabeidzu to mūzikas skolu, nu, kā es mācēju, tā es pabeidzu. Kaut ko jau es tur cīnījos, bet jā. Nekāda izcilnietas nebija. Kā tev liekas, vai ir vajadzīga profesionāla izglītība laikmetīgā mūzikā? Es domāju, ka var mēģināt bez izglītības, jā. Bet kaut kādā brīdī, iespējams, mākslinieks var nonākt strupceļā kaut kādu nezināšanu dēļ. Nu, tagad jau redz arī visādas tehnikas attīstās un ir dažādas tehnoloģiskās iespējas. Un tu vari datorā downloadot nokačātu programmu, kur tev tur saliek visus akordus, tur tikai izvēlies un pēc dzirdes saliec un viss skan, vai ne? Mm-hmm. Bet man tomēr kaut kā šķiet, ka ir jāmāk spēlēt kāds instruments. Nevēlti visiem šiem te, no arī stīgu instrumentiem, visiem pamatā ir klavieres jāapgūst. Un man šeit tas, nu, tas ir jāzina. Tad tu uzskati, ka tu esi apgūvusi klavieres, jā? Es esmu apgūvusi klavierspēli, bet ar to, ko es mācījos mūzikas skolā, man diemžēl nepietika. Un ko tad tu dari? Es iestājos augstskolā. Es esmu pabeigusi Jāzepa Vido Latvijas mūzikas akadēmiju, džez un populārās mūzikas vokālos pedagogus, kur arī šīs te klavieres bija, klavierspēle bija neizbēgama, lai arī kā man tas patikt vai nepatikt, bet tomēr es atgriezos pirmsākumos. Tā, bet tas nozīmē, ka tu nepabeidzi mūzikas vidusskolu, bet it kā, nu, jā, bet tev bija tā, nu, nu pamatizglītība. Ar mani ir smieklīgs stāsts, jo es patiesībā iestājos Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības akadēmijā. Aha. Bet šī skola beidz pastāvēt un mūs visus aizsūtīja uz mūzikas akadēmiju. Visus? Nu, vismaz mūzikas pedagogus. Un mēs, mans kurs tur nomācījās pēdējo, respektīvi, 4. Kursu. Un mums ir vienkārši foršāks diploms. Pagaidi, tad tu nomācies tikai vienu gadu mūzikas akadēmijā? Jā, es neiestājos tur, es iestājos pedagoģijas akadēmijā, bet pabeidzu mūzikas akadēmiju. Ne, tev, es nezinu, tā diezgan dīvaini izklausās, bet man liekas, ka tev ir laimējies. Ne? Man ir laimējies. Es pilnīgi piekrītu tam. Vai tu atceries, kā tu ienāci vieglās mūzikas apritē? Es ļoti cītīgi gāju uz mērķi. Visu to periodu, kamēr es dziedāju back vokālu, un tie bija, nu, man šķiet kādi, nu, gadi 8. Un es visu laiku, es vēroju savus kolēģus un vēroju, ko viņi dara un kā viņi dara. Un back vokālists jau ir, viņš tāds brauc līdzi visur, vai ne, uzstājās, bet, nu, tāda baigā stresa nav, jo, nu, tu tomēr tur neesi galvenais, bet ļoti labs vērotājs. Bet viņi arī nevis ievēro. Tur tā lieta. Tur tā lieta. Tur tā lieta. Nu, jā. Tur tā. Bet tā ir laba pozīcija. Nu, tu gribēji, lai tevi ievēro? Man likās, ka man ir ko teikt. Es ilgu laiku negribēju nevienam rādīt to, ko es daru, es negribēju nevienam rādīt savas dziesmas, un man likās, ka tas viss ir slikti. Nu, es vispār pēc dabas esmu ļoti paškritiski. Tad es tomēr saņēmos, parādīju vienu no saviem gardarbiem savam kolēģim Kasparam Ansonam. Viņš teica, ka nav tik slikti. Ar šito var strādāt. Paškritika, man liekas, ka tā paškritika, kas tev bremzē, tā ir zinām talanta iezīme. Es zinu arī daudz mākslinieks, kuri ir netalantīgi un kuri nāk un viņi ir. Man liekas, ja es labi darīšu savu darbu, cilvēki tāpat par to uzzinās. Man nav jābļaustās par to. Man tas sākums likās
viegls, bet tāpat laikā tur bija ieguldīts tik daudz darba. Nu, respektīvi, tas bija darba rezultāts. Man tā gribētos domāt. Pirmo singlu ar nosaukumu Es gāju par tālu tiešām paņēma lielāko daļu Latvijas radiostaciju, arī to spēlēja. Un tās dziesmas, nu tā kā atbalstu pulciņu, es jūtu joprojām. Vai tev ir svarīgi, vai to zina Latvijas cilvēki vai kaut kur arī tālāk? Es rakstu savu mūziku latviešu valodā. Es ticu, ka es nevarētu izteikties tik labi rakstot angļu valodā, jo vienkārši tā nav mana valoda. Vai tu rūpējies par savu popularitāti pati? Tu sociālajos tīklos sevi reklamē? Bez tā mēs vispār, mākslinieki, vispār man šeit nevar iztikt bez reklāmas. Es man šķiet to daru mazāk, nekā man vajadzētu. Man nepatīk tukši runāt. Ja man ir ko teikt, es pateikšu. Mani soctīkli ir mans portfolio. Es tur lieku atskatu bildes no koncertiem. Par retam es ielieku arī kaut ko, nu tā teikt, privātu. Bet tas tiešām ir tad, ja es, nu, ja es esmu par to pilnīgi droša un es tā gribu, tad jā. Zini, man ir tāds priekšlikums tev. Mums ir tāda tradīcija aiziet. Tur aiz muguras tevi stikla kvadrāts. Es būtu priecīgs, ja tu viņā ieieti. Un atrastu vienu vārdu, kurš tevi uzrunā. Un tad mēs parādītu arī skatītājiem un vēl varētu parunāt. Sarunāts. Pēc pieredzes man šķiet, ka iespējams es neesmu jaunā māksliniece, bet droši vien pēc tā, ko es esmu sadarījusi līdz šim, es joprojām esmu jaunā māksliniece un man būs jāpacīnās par, nu, par kādu citu titulu. Nu, man šķiet, jaunā mākslinieka tituls ir vienkāršāks. Un, ja tu esi jaunais daudz sološais, tad tevi pamana. Bet tas laika posms, manuprāt, ir diezgan īs. Un nāk nākamais posms. Un nāk, nu, es domāju, ka diezgan smags darbs. Maksimālo prieku un gandarījumu es noķeru brīžos, kad es aizbraucu koncertēt. Un es redzu, ka cilvēki ir atnākuši tik tiešām uz manu koncertu un dzied līdzi manām dziesmām un aplaudē. Un tas dod neizmērojamu spēku turpināties ar to. Kā to lūdzu, nāc un parādi, ko tu tur atradi. O, kailums? Kailums. Lai cik dīvens neliktos, jā, man šķiet, ka kailums ļoti raksturo dziesmas radīšanas procesu. Un ir tīpaši, ja tu to dari kopā ar vēl kādu svešu cilvēku, tu, principā, atkailini savu dvēseli un tu parādi to, kas tevī tur vispār iekšā mīt un kas tur notiek. Bez tā kailuma nevar tikt pie rezultāta, ja? Nu, principā, jā, tad jau tie būs meli. Tagad atzīsties, vai tu viegli parādies kaila? Es domāju, ka viegli nav nekad, bet ir labi, ja blakus ir īstie cilvēki, kuriem tu vari atklāties. Kuri gaida, kad tu būsi plika? Un kuri gaida, kad tu būsi kaila, jo tad jau tās labākās idejas droši vien nāk ārā. Paldies, kā jau tu nojauta, tu biji jaunākās paudzes pārstāvis. Tas jau spārnā, vai ne? Es tā jaunā. Jā, tas ir tik skaisti. Tas ir baigi labi sajūt. Bet atbildību tas neuzliek, ne? Bet, zini, es nemaz neesmu tik jauni. labi, nestāst man, cik tu esi jauni. Vai mēs tagad gaidām nākošās paudzes pārstāvi, kas arī ļoti jauns manā uztverē. Un pēc brīža, tāpēc mēs sagaidīsim studijā Kārli Alzānu. Ir daži mūziķi Latvijā, kurus mēs pat nezinām, bet viņi ir ļoti veiksmīgi ārzemēs. Bet gan jau, ka tie atbalstītāji viņi jau novaco līdz ar mani. Kā tu runās pēc 50 gadiem? Tev taču ir, tu taču gribi. Bet man nav šīs te ambīcijas. Dargie draugi, mēs joprojām atrodamies kultūras saruna ciklā 3 kvadrātā. Mēs te izrunājāmies, es ceru, ka jūs sekojāt ar Kato. Tā ir Anna, ļoti jauka meitene. Anna strādā
laikmetīgās mūzikas žanrā. Bet mēs gaidām nākošo paudzes pārstāvi un pēc brīža studijā Kārli Salzāns. Kārli Salzāns, čella virtuos, daudzu godalgotu filmu un izrāžu mūzikas autors, laipa padomes loceklis, pasaulē atzinību guvušā latviešu instrumentālā čellu roka trio Melo M un grupas Autobus debesīs dalībnieks. Pārvalda vairākus instrumentus, tostarp ģitāru, mandolīnu un sitamos instrumentus. Kārli, lūdzu, nāc! Sveiki! Sveiks! Sveiks! Čau! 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 Ak, tu kā mēs šitā! Tā, izskatās, ka jūs esat pazīstami. Kādu laiku. Jūs abi esat laikmetīgās mūzikas pārstāvi, tagad man tā jāsaka. Nu, tas ir, jā, jā, es teiktu. Tu arī piekrīti tam? Piekrītu, laikmetīgā mūzika ir mūzika, kas rodas šajā brīdī, šajā laikā. Vai tu arī esi bijis citas mūzikas pārstāvis kādreiz? Nu, klasiskās mūzikas pārstāvis arī esmu bijis, protams, ilgus gadus. Un arī mūsdienu mūzika, sauksim to arī. Jā, un tad tev kaut kas tur nepatika? Nē, man viss ļoti labi patika. Nu, ir, ar klasiskā mūzika ir tā, ka visa klasiskā mūzika jau kādreiz ir nospēlēta. Un tev atliek tikai interpretēt. Un tiklīdz tu tiec klāt pie kaut kāda radoša un pie kaut kā jauna, tas uzreiz ir nu, pašam daudz, man personīgi, daudz interesantāk. Kā tu tiki līdz mūziķa karjerai? Tātad mūzikas skolā mani veda, protams, vecāki. Jā. Un es stājos trīs mūzikas skolās vienlaicīgi. Oho, kurās? Emīla Dārziņa mūzikas skolā uz kori. Tad es stājos Jurjānos uz klavieri, ne, uz vijoli. Un Mediņos es stājos uz klavierēm. Bet Mediņos pie manis pienāca viena brīnišķīga skolotāja, pie maniem vecākiem pienāca skolotāja un teica, ka jūsu puikam gari pirksti negribat čelu spēlēt, jo tajā brīdī čelisti trūka un likās, ka visi grib uz tiem pianistiem un čelu spēlē mazāk. Un tajā brīdī man laikam kaut kā tēvs tā teica, labi. Un tā, tas ir vienkārši 5 minūšu jautājums manā dzīvē. Principā tēvam tagad ir jāmaksā. Tas ir ar pateicību visu mūžu. Nu, tā arī ir, jā. Es pateicos viņam. Tagad tu esi Mediņos, un tur tev viss padevās un viss gāja uz priekšu tā kā vecāks cerēja. Mūzikas skolā man gāja daudz labāk nekā parastajā skolā, kur bija jau tādi eksaktie priekšmeti. Man viegli nāca viss mūzikas skolā, un tāpēc arī es laikam esmu izvēlējies to priekš sevis vieglāko ceļu savā dzīvē. Nu, paldies vecākiem, jo tas, man liekas, ir tas būtiskākais, ka viņi mani pieskatīja, tā diezgan nopietni. Vai tev vecāki arī tev pieskatīja? Nu, protams, pieskatīja, jā. Man šķiet, ka tā mūzikas skola nav tāda vide, kur tu var vienkārši palaist brīvgaitā savu atvasi. Nu kā, vienu brīdi tev vienkārši negribas vairs. Man šķiet, ka man vecāki teica, tu pat nedomā, ka tu varētu izstāties. Vasarā, tad, kad, nu, tiešām negribās spēlēt. Man bija tāds vienošanās, ja es 5 minūtes dienā paspēlēšu čelu, tad viņi man laidīs ārā futbolu spēlēt. Bet tas bija tā kā kaut kāds tāds, tās 5 minūtes bija ļoti svarīgas. Vai izglītība vieglās mūzikas žanrā, nu, vai laikmetīgās mūzikas žanrā ir nepieciešama? Tas palīdz, viennozīmīgi tas palīdz, bet izglītība ir uz izglītību vajag skatīties ļoti dažādi. Viena no galvenām lietām, ko nu, ir tāds viens zviedru čelists, kas ir skaitās pasaulē, viens no top pedagogiem. Viņš man pateica, vislabākais skolotājs esi tu pats sev. Jā. Un tas atvēra man vienkārši visu, ka tāds cirvis pa galvu iedeva. Un viss cirvis pa galvu. Un es to sapratu, viņš man atvēra vienkārši smadzenes. Un viss Bet tev ir bijis kādreiz izvēle, iet akadēmijā, neiet akadēmijā? Kad man pajautāja, vai tu iesi Āgrens Kalna ģimnāzijā, kas ir ķīmijas novirziena, vai turpināsi mūzikas vidusskolā, es nu, viennozīmīgi sapratu, ka nu, tas ir mans vieglākais ceļš. Es iešu Pavieglo, jā. Kā tev šķiet, Kārli, ja mēs dzīvojam Latvijā, vai mums ir jāstrādā tikai Latvijai, vai mums ir jādomā par pasaules kaut kādu iefiltrēšanos pasaulē? Viennozīmīgi ir jāsaprot tas, ka Latvija vairs nav norobežota valsts. Viennozīmīgi ir jāskatās uz to, kas notiek apkārt, nu, sevišķi Eiropā, Eiropas Savienība. Mums ir paveicies, ka mums ir atvērta šī
var teikt, milzīgā valsts Eiropas Savienība. Un jāvēro, kas notiek Eiropā, vispirmām kārtām Eiropā, ja gribas arī Amerikā. Un nav robežu, sevišķi mūzikā nav robežu. Mūzika ir universāla valoda tomēr. Arī ja tu dziedi latviski, jo ir ļoti daudz cilvēku, kas klausās mūziku kādas valsts valodā, ko viņi nesaprot, bet viņiem patīk šī skaņa. Bet ir jābūt ļoti drosmīgam, manuprāt, lai atvērtu tās durvis tomēr uz citu valsti. Jānodrošinās ar ārkārtīgu pacietību. Es teiktu, vairāk ir jāmeklē. Jāmeklē kaut kas īpašs gan sevī, gan savā kultūrā, lai tu tā kā kļūtu interesants ar savu īpašo kaut kādu krāsu. Jāmēģina sevi izcelt visā kopējā ainā. Un šo ainu, protams, ir jāpēta. Un jāierauga, kas ir interesants kopainā, kas patīk cilvēkiem. Un ja tevi interesē, teiksim, nokļūt tur, tad tev jāmēģina caur savu to radošo izdomāt, kā tu varētu viņus uzrunāt. Tur jau tā lieta ir ārkārtīgi vienkārši jāgrib. Jāgrib un arī... Ārkārtīgi jāgrib būt. Tev taču ir, tu taču gribi. Bet man nav šīs te ambīcijas. Bet tur ko viņš teica, ka daudziem patīk klausīties tieši latviešu valodā? Jā, bet kā jūs teicat, man nav šīs te ambīcijas. Iespējams, viņi atnāks. Varbūt, ka viņas nav šobrīd, varbūt pēc pāris gadiem es runāšu pilnīgi kaut ko citu, bet man arī šķiet, ka tev ir jānostabilizē savā tirgu, savas valsts robežās vispirms, un tad jādodas tālāk. Zināmā mērā tā ir atruna, bet nu labi. Es teiktu tā, ka tas nav primāri. Ir daži mūziķi Latvijā, kurus mēs pat nezinām, bet viņi ir ļoti veiksmīgi ārzemēs. Ja es aizbraukšu, teiksim, uz Vāciju un pateikšu, es nu pat biju uz Melo M koncertu, visi zinās, kur es biju? Varbūt, ka nē, bet, piemēram, Lietuvā ļoti iespējams, ka zinās, jā. Mums ir tā, ka mēs esam daudz ceļojuši un daudz spēlējuši lielākajās pasaules koncertzālēs un arī kaut kādas neparastas sadarbības. Mēs šo pavasaru atklājām Berlīnes filmu tirgu ar maniem skaņdarbiem, jo es esmu diezgan daudz rakstījis kinomūzikas un tā sanāca, ka mēs prezentējām visu Baltiju. Tādu pieredzi, kurā tu varēji nospēlēt koncertu, apmēram vairāk kā 1000 Eiropas kino industrijas pārstāvjiem. Super. Jā, tas tāds tiešām liels notikums, it kā, kas nav tik ļoti publisks. Mēs nesakam, ka tur plakāti visur bija, bet mēs nospēlējām un cilvēki tika uzrunāti un mūs atcerēsies, es viennozīmīgi zinu. Jā, skaidrs. Bet vai tev ir kādreiz ienākus domprātā, ka tu varētu kaut ko citu darīt, nevis spēlēt Melo M? Es arī daru. Ja, tu raksti pats? Es rakstu mūziku, jā. Tas tā. Arī ir mans, var teikt, otrā lielā manas profesijas sadaļa, kurā es esmu pilna laika arī mediju un teātra kino komponists. Kultūras akadēmijā bija kaut kādi cilvēki, kas izpētīja manu biogrāfiju. Viņi teica, ka es esmu uzrakstījis kaut kādiem 45 pilnmetrāžas programmām. Ir gan balets sarakstīts, ir filmas, ir vairāk 11 teātra izrāžu mūzikas. Tādā ziņā, kad es jau pats to vairs neskatos un neskaitu, es varbūt dažreiz vienkārši ierakstu mājaslapā pēdējo, ko es izdarīju, un es aizmirsu, kas ir bijis jau pirms kaut kādiem 10 gadiem. Ok, bet vai tad tu tagad rakstot mūziku, tu domā, kādā žanrā tu raksti? Ja tu raksti to, kas tev sirdī? Es rakstu to, kas pirmām kārtām ir vajadzīgs kādam no manis, un tad es to laižu caur savu prizmu, protams, pieredzi, un tad jau tas ir tomēr tāds, es to rakstu savā valodā, bet tomēr tas būtiskākais, kad es rakstu kādam, kam tas ir vajadzīgs. Esmu pirmām kārtām ļoti atvērts cilvēkiem, jo man patīk sniegt viņiem to, ko viņi kaut kā ir iedomājušies caur mūziku. Ja mēs runājam par laikmetīgo mūziku, tad cik noteicoši ir tas faktors, ka viņai ir jābūt šī brīža modē laikmetīgai, vai arī mēs tomēr varam vadīties no citiem kritērijiem? Svarīgi saprast, kāds ir tavs mērķis, kāpēc tu radi šo mūziku. Vai tu gribi to pārdot, vai tu gribi vienkārši konkrētajā žanrā izpausties un tev ir vienalga, cik cilvēki to noklausās? Tajā žanrā, kurā darbojos es, ja tu gribi šo mūziku komercializēt, tad tev kaut kādas tendences droši vien ir jāievēro. Lai gan es nekad neizdotu mūziku, kuru man pašai nepatīk,
un es nekad neietu pret sevi tikai tāpēc, lai kādam kaut ko iebarot un pārdot. Bet baiļu sajūtai es palikšu vecmodīgi. Tāpēc jau ir jāsako līdz tendencēm, bet gan jau, ka tie atbalstītāji viņi jau noveco līdz ar mani. Kā tu runās pēc 50 gadiem? Man ļoti interesē. Tad kas tu arī teiks, zin? Ka jāseko tendencēm vai pateiks, nē, man ir savs viedoklis un es to daru. Droši vien, ka tas mainās ar gadiem. Es pieļauju, ka tas mainās. Man pirmām kārtām, lai man ir interesanti, tas ir visbūtiskākais. Ja es to sajutīšu savu, teiksim, to pieredzi vai un vissvarīgāk ar sirdi, tad tas noteikti kādu arī uzrunās. Tas nozīmē, ka tev nav bail novecot un palikt vecmodīgam. Nu, kāpēc es rakstīšu cilvēkiem, kas varbūt ir manā vecumā un viņiem patiks viennozīmīgi, jo es Nu jā, jo viņi... pasauli jau nestāv tikai no jauniem. Tieši tā. Kā mēs to zinām? Tieši tā, un tas arī ir tas būtiskākais. Varbūt, ka tā ir arī atbilde, ka ir jādara to, ko sirds liek. Ja mēs darīsim no sirds un ar tādu saprātu, tad mēs radīsim ilgtspējīgu mūziku. Mm. Mēs nevis vienkārši pliki sekosim tendencēm un, hei, es gribu būt slavens, tāpēc es tagad uztaisīšu kaut kādu tur gabalu, kas būs tagad super populārs, bet viņš nebūs super populārs nākamnedēļ. Nu. Un ja mēs par to domāsim un analizēsim, nu tā ir analīze, tas nav vienkārši, ai, kaut ko tur uzrakstīšu. Nu, tas ir tāds darbs, kas vienkārši ir jāizprot. Man atliek tev tikai novēlēt, lai mūsu nākošās paudzes varētu teikt, mēs zinām Auzānu. Viņš ir radījis mūziku, kas patīk. Un lai tev izdotos atvērt tās durvis, par kurām mēs te runājām. Bet tagad... Vai man viņas gribēsies atvērt, bet jā, paldies. Nu, tas ir vēlējums. Protams, ka viss ir atkarīgs to, ko viņam teica tas zviedra pedagogs. Ka viss ir atkarīgs tikai no tevis. Tieši tā. Jā. Kārli, man ir tagad tev priekšlikums aiziet uz stikla kvadrātu, tur, tev aiz muguras, sameklēt vienu lietu, kas tevi tiešām uzrunā. Un tad atnes un parunāsim nedaudz par to. Ok, labi. Atpazīstamība ir, protams, svarīga manā profesijā, jo tā ir darba specifika, jo tev vairāk zini, jo tev vairāk pazīst. Man tomēr ir vissvarīgi, lai mani pazīst pēc maniem darbiem. Ļoti bieži mani darbi apsteidz mani. Man šķiet, ka tas ir daudz, daudz svarīgāk nekā tavu seju visi zina. Es esmu dažreiz pārsteigts, cik cilvēki man uzticas. Tas ir tas lielākais gandarījums attaisnot to, ka tev cilvēki uzticas. Man vislielāko tomēr prieku un gandarījumu sagādā dāvāt mūziku kādam. Tas ir tas lielākais prieks un kaifs un vispār tā atdevi no tā, ko es daru, jo es to daru kādam. Tā ir tiešām tāda enerģijas apmaiņa ir sniedz man vislielāko prieku, ka tas nav vienpusēji. Kārli, tu esi klāt? Nāc šurp. Sēdies un izstāsti mums, ko tu atradi. Vai es atradu brīnišķīgu lietu, kas ir svilpe. Tā kā man mājās nav svilpe, nu. Bet man patīk kolekcionēt mūzikas instruments un dažādas skaņu instruments. Šis, man liekas, tās ir lielisks papildinājums. Tu bet, pats savās kompozīcijās esi līdz svilpes skaņas iekšā. Nu tieši tagad man būs iespēja. Redz, cik forši. Nu, ja? Bet kaut ko līdzīgu. Nu, es esmu visdažādākās lietas. Es esmu... Līdzis, nu, piemēram, viens no skaistākām lietām, kas man pašam ļoti patīk, man bija tāds koks šķīvis ar čiekuriem. Un, kad viņu tā maigi griež, tad viņš tādu neaprakstām, tā kā jūras, tā kā ezera skaņu veidoja. Nu, tā kā tas ir tāds reāls, kas man arī šeit es redzu čiekurus, tāpēc man uzreiz tā ir tā pirmā asociācija. Tātad tu izvēlējies mūzikas instrumentu nu, savai darbībai. Tā. Jā. Tu kolekcionē mūzikas instruments, ja? Jā, man ļoti patīk ceļot, un man patīk... Es esmu atvedis ļoti brīnišķīgas instruments no Āfrikas, no Tanzānijas, kuri ļoti trausli, viņi, var teikt, ir veidot no tādiem zariņiem un tādām ļoti smalkām lietām. Un tās es vienmēr lieku kaut kādā maisiņā, es vai ielieku kaut kur pie sevis, un tad man ir arī atmiņas. Protams, arī tas būtiskākais, ka ir arī atmiņas. Tagad arī tev būs atmiņas, jā, jo tu esi dabūjis mūzikas instrumentu un tepat Latvijā. Izcili, jā. Super, vienkārši labi. Bet tas jau nav viss.
mums vēl ir paredzēts trešās paudzes pārstāvis. Tāpēc uzmanību pēc brīža studijā Māris Lasmanis. Mums parādīja Beethoven 11. simfoniju. Nu, es teikšu, pilnīgs mēsls. Jāsaka. Viņš pasaka un guļ tālāk. Un guļ tālāk, jā. Tieši tā. So, do, re, mi. Bravo! Bravo, bravo, Dargie, mēs joprojām atrodamies kultūras sarunu ciklā 3 kvadrātā. Mēs te spriežam par laikmetīgo mūziku. Esam diezgan daudz ko uzzinājuši, bet mums pietrūkst vēl viena gudra cilvēka. Mums pietrūkst leģendas pēc brīža studijā Māris Lasmanis. Māris Lasmanis. Leģendāra personība Latvijas mūzikā, komponists, pianists, koncertmeisters, improvizācijas pasniedzējs un mūzikas autors. Latvijas komponistu savienības un Latvijas radošo savienību padomes biedrs. Ulbrokas vidusskolas, Berģu mūzikas skolas un Rīgas valsts tehnikuma pedagogs. Lūdzu, Māri, studijā. Jā, labdien. Labdien. Sveiks, sēdies, Lūdzu. Paldies. Labdien! Oh. Labdien! Oh. Tu pazīsti abus? Nu kā tad? Labus dievus. Jā, kā tad? Es tevi pieteicu kā leģendu. Jā. Nu, kā ir? Nu, ir tā. Ir tā, ir vienkārši. Man ir paveicies savā dzīvē ar leģendām. Satikties, strādāt kopā. Un pamazām laikam ejot uz priekšu, nu ir viens brīdis, kas saka, jā, kā tev ir tāda bāze, nu. Visam savus laikus droši. Normāls apzīmējums šī gadījumā. Es domāju, ka tas ir vecuma posma apzīmējums šī gadījumā. Jā, ar skumjām konstatēju, ja man sauc pa leģendu, tas nozīmē. Jā, ka... Bet ne jau viss vecos pa leģendām sauc? Nē, nu, tik pieticīgs es savukārt arī neesmu. Kā tu nokļuvi līdz muzikai? Vai tu atceries no bērnības, kā tu biji? Protams, bija tā, ka mūsu ģimenē ar muziku vairāk vai mazāk nodarbojos. Ja mīlēju mūziku, viss mans tēvs ir skolojies mūziku, man tante ir ilgstoši ir kurdiriģente bijusi, un onkuls savukārt nodrošināja iespēju bērnībā operas ložā klausīties visas operas. Kaut kādos 6-7 gados es sāku man iedomāt, vai man arī nevajadzētu spēlēt klavieres, un tad man klases biedrs bija Egons Rusānavs, advokāts tāds slavens, bet viņu jau aizveda spēlēt klubā kaut kā, man iesaka, bet tev vai tev arī nevajadzētu aiziet. Es aiziešu turien, gāju ļoti labi, un pēc kādu laiku man tā klavieres skolotāja saka, klausies, ja tu tāpat turpināsi, tad es ļaušu tev ar pedāli spēlēt, tāpat kā Egonam. O! Un tas un es arī riktīgi iemīnu. Jā. Nu, un tad es esmu muzeķis un viņš ir advokāts. Un tā. Nu, un tad dabīgā veidā konģenēja iestājos. Un tur nekādas aizstures nekad nav bijis. Nu, tad es pabeidzu klavieres un gāju. Un tam man bija uz paplēc Imants Kalniņš, vai ne, pedagogs akadēmijā uzreiz. Nu, tad mainījās, tad bija Adolfs Skulte brīnišķīgi aizvietoja, kad skolotājiem bija smagi un grūti. Jā. Tu tādu slavens vārdu sauc. Jā, un pēc tam mans tas īstākais, visilgāk mans skolotājs bija Romāls Kalsons. Viņam šodien tieši dzimšanas diena. Nu, vai tu piekrīti, ka tu esi laikmetīgās mūzikas pārstāvis? Laikmetīgā mūzika pārsvarā tiek uzskatīta, ka tā ir tā mūzika, kuru grūti klausīties, jā, parastam mirstīgam. Bet es viņu pārzinu. Tas arī ir valodas, es atvienos, ka pārtrauc, bet laikmetīgā mūzika, varbūt tu runā par, sauksim to, par moderno mūziku, kas ir grūti klausīties. Formulējuma lieta. Jā, tas ir valoda, sakal formulējums, jo laikmets ir laikmets, nu, tā tad laikmetīgā mūzika. Pagaid, bet vai tad, Kārlī, vai tad tas, ko tu raksti, tas nav moderni? Tur tā lieta, viss ir valodas formulējumā.
kā tu gribi tas Viss ir atkarīgs no izpratnes, vai ne? Jā. Vai jūs viens otra mūziku klausaties, zināt? Ja runa ir par Kārli, Jā. Tad es esmu lietas kursā. Jā, es Jā. Esmu dzirdējis, es biju apmeklēju konkrēti dziesmu svētku deju koncertu. Mm. Un tieši pievērs uzmanību viņam viņa darbām, kā viņš veido. Nu, un kāds tev iespaids? Visnotaļ pieklājīgs, man liekas, uzdevums bija atrisināts, viss labi, nekas nelic laukā, man likās, jā. Kas attiecas uz jaunāko paaudzi, tad jāsaka, es neesmu pazīstams, diemžēl. Vai tu strādājot, rakstot mūziku, to dari, domājot par Latviju, vai tur ir arī cits domas klāt? Nu, pa skaistām meitenēm arī. Latvijā ir skaistas meitenes. tā ir viena puse. Un, teiksim, mums ir tā skaņu palete, ja tam dota, lai sacerētu kaut ko. Un ir tādi brīži, kad tu jūti, jā, tev tas ir izdevies, tev ir to laimes putni izdevies noķert aiz astis. Un tad tie ir tie skaistākie brīži. Un tās ir tās dzimšanas dienas, un tad tie ir tie īstie svētki. Ja? Un kad tu jūti, ka tu esi iekāps ar kaut ar mazo pirkstiņu, jā, tajā mūžībā, un ka tā mūzika dzīvos ilgāk pa tevi. Kā jums šķiet, mākslīgais intelekts nerakstīs drīz mūziku jūsu vietā? Droši vien rakstīs. Es varu atbildēt šajā. Es strādāju arī mūzikas izglītības iestādēs. Jā. Mums ir katru gadu ir jāapmeklē tā saucamie pedagoģiskie kursi, kur mūs izglīto. Tad vienā izglītojumā reizē mums parādīja Beethoven 11. Simfoniju. Nu, es teikšu, pilnīgs mēsls. Un to radīja mākslīgais intelekts. Man tā likās, ka tas ir viss tas pats, atgremots no otras puses. Nu, tas nebija baudām vienkārši. Vai tāpēc, ka bija pārāk precīzi, ka nebija neviens kļūdes, vai kas tur? Man liekas, ka tur vienkārši ir, jā, viss ir pārāk pareizi, bet viss ir pārāk sakonstruēti. Nav šī dzīvības dzirksts, nav, jā. Mums, nav dvēselītes. Nav dvēselītes, jā, viss ir pareizi, bet nekā nav. Nu. Ir cita problēma, ka paši, vismaz es, saistībā ar datoru, Es esmu tik ļoti saudz, ka es vairs nesaceru klavieru mūziku pie klavierēm, bet es, balstoties uz iekšējo dzirdi, visu daru Sibelius programmā. Bet varbūt, ka caur šo piegājienu izpaužās arī tas mūsu laikmets. Dators ir mans, viens no maniem instrumentiem, kurā es radu mūziku, kur es izmantoju, lai veidotu skaņas, lai datorā arī ierakstītu dzīvos instruments. Un Tas, protams, ir mans tā kā darba instruments, tā kā darba galds, kurā es lieku iekšā kompozīcijā, tā kā palete, ja, kurā tu krāso. Ja mēs runājam par laikmetīgo mūziku, var palīdzēt dažās lietās kaut kādas lietas, kas ir veidojis, ko nav veidojis cilvēks. Tāpat laikā tev vajag kontrolēt to visu, jo tu vairāk kontrolē, jo tev tas viss notiek dabīgāk. Nu, tas jau... Tu arī strādā ar tādu programmu? Es ar Sibelius nestrādāju. Sibelius ir palicis kaut kur skolā man. Jo man vienkārši tas ikdienā nav nepieciešams, bet es piekrītu, ka ir ārkārtīgi daudz veidi, kā radīt mūziku. Daudz programmas, kuras tev rada tādu tā kā iedvesmu. Tu vari vienkārši paķert kaut ko no tā visa. Bet vai tad neprofesionāls? Varbūt tās cilvēks bez dzirdes arī var rakstīt tādā gadījumā? Nu, cilvēks ar intuīciju. Cilvēks ar intuīciju var rakstīt. Ar intuīciju? Jā, kā tas notiek? Zinu, ir daži nu, tādi diezgan slāveni producenti, kas nepazīst notis, bet kurus aicina studijā, lai viņš, piemēram, guļ dīvānā kaut kur, un tad tie mūziķi taisa to mūziku, un viņš klausās, aizver acis, un viņš saka, jā, tagad skan. Un ir veseli ļoti tā, viņš ir ļoti cienījams mūzikas producents, nu, tāds cilvēks, kas novērtē. Un viņš to dara ar kaut kādu savu iekšējo pasauli. Bet viņš jau nemelo. Tā ir reāli tas ir tas, ko viņš jūt. Jā, viņš vienkārši nokļūst kaut kādā savā pasaulē, kad viņš dzird skaņas, kas viņam nāk. Un viņš saka, tagad šī mūzika ir īstā. Un tie cilvēki, kas radījuši to mūziku, viņi viņam tā kā uzticās. Nē, tā pasaule ir neizdibināma skaisti, jāsaka. Viņš pasaka un guļ tālāk. Tieši tā. Un viņš ir savu darbu izdarījis. Jā, man diezgan daudz sanāca strādāt ar izciliem režisoriem. Un tas ir kaut kas līdzīgs, ka režisors tev var pateikt, tagad skan, tagad es redzu bildi. Man, piemēram, Ivars Selecks atnāk pie manas studijā, apsēžās aiz muguras. Jā. Nu, vienkārši dzīve leģenda dokumentālā kino. Jā. Viņš sēž. Un viņš saka, nē, vēl nav.
Tad viņš vienā brīdī tu, kaut ko tur baksties, taisa kaut kādas, uztaisa kaut kādu nākamo bildi. Viņš saka, jā, nu šis ir vareni. Un viss, un tu nesaproti, kā viņš to ir. Tu tu, tas ir vienkārši, un tiešām pēc tam... Nu, piedod, tā ir tāda dieva auss. Nu, ja? Kaut, kaut kādam viņi ir iedot, jā. Tu savam producentam izstāst par to, ka kādam maksā naudu, ka viņš guļ. Bet ja viņš var, ir cilvēki, kuri drīkst gulēt. Nē, nu, ja ne, ka viņš guļ un pasaka, nu, jā, šeit bet ir. Tā. Bet tā jau viņš arī dara, es bet, domāju. Bet tas jau, jā. Nu, jā. Nu, nu, tas tā ir. Visi nevar dzirdēt vienu un to pašu. Un ir atsevišķi cilvēki, kuriem ir iedots kaut kas mazlietiņ pārcilvēciskāks. Vai jūs kādreiz esat aizdomājušies, kas paliks pēc tam, kad es aiziešu atpūsties? Vai ko jūs gribat atstāt? Teiksim tā, jā. Domāju, ka autoram ir tā, ja cenšas radīt muziku, kas pārdzīvos viņu pašu, un tad viņš ir klātesošs, un tad ir tā saskara to mūžību, jo mēs tiešām ņemam no kaut kāda lauka, un būtībā mēs esam tādi pārraidītāji, un vienkārši vai mums piešķir šo licenci vai nepiešķir. Jā. Nu, droši vien, ka tas jau ir tas uzdevums, radīt kaut ko ilgtermiņā, vai es līdz šim esmu radījusi kaut ko tādu, es nezinu, to es uzzināšu droši vien vēlāk, vai es gribētu, lai pēc manis kaut kas paliek, protams, man šeit, nu, katrs jau grib kaut ko, kaut kādu daļiņu no sevis atstāt, un tāpēc jau mēs to darām, vai ne? Un kā tev? Es domāju, ka tas motivē vismaz šajā brīdī. Šajā laikā, kamēr mēs dzīvojam, tas ir ļoti labs motivators. Es kādreiz mūziku esmu uzskatījis pa visaugstāko no mākslām, bet es joprojām arī tā uzskatu, jāsaka. Jā. Jā. Bravo! Bravo! Bravo, Marta! Tiešām, es tā arī uzskatu. Un vai mēs viņu radām, vai mēs esam tikai kaut kāds starposms viņai, mēs to labāk nemaz nedomāsim par to, bet dzīvosim, kamēr mums ir dots. Madara Repša. Fotogrāfe. Gribēju jūs apdāvināt. Un viņa katram ir radījusi vienu fotogrāfiju pateicībā par to, ka jūs esat šeit, ka jūs paldies. Padalījāties gan ar mani, gan, protams, vispirms ar skatītājiem. Es nemšu gliemeži. Man bērnībā šausmīgi patika gliemeži. Es viņus turēju tā kā mājdzīvnieks. Pagriežam otrādi. Tur jautājums ir. Man ir jautājums, ko par tevi nezinu tava vecāku un ģimene? Un te nu gan man laikam ir jāsaka, ka man ar vecākiem un ģimeni ir tik tūs attiecības, ka es neslēpu neko. Es esmu atvērta grāmatu un paldies Dievam, ka tā. Bet man šāds jautājums ir bijis, un diemžēl man vispār nav interesanti atbildes uz viņu. Kas atšķiras tavā uzvedībā, kad es viens bez citiem? Es labāk pataupīšu jūs. Es domāju, ka nevajadzētu uzvesties tā, kā tā, cita klātbūtnē tā, kā es uzvedos viens pats. Nu, teiksim, es par savu slinkumu pilnīgi noteikti nekautrējos. Slinkums ir tieši tas, kas sagādā iespēju radošam darbam. Ja es būšu ļoti čakls ikdienā, pat nevajadzīgi čakls, jā, jā. Ja, ar savu centību, tas posms, paldies Dievam, ir beidzies. Jā. Ka tagad tieši otrādi tev ir vajadzīgas šīs rezerves. Spēka enerģijas rezerves, lai tai brīdī, kad tu aizēji publikas priekšā, jā. Tev būtu ko sacīt. Paldies! Un kā tev? Ko būtu jāmāca bērniem skolās, ko tur vēl nemāca? Vajadzētu mācīt meditēt. Mācīties meditēt bērniem arī. Un tas nozīmē nokļūt kaut kādā stāvoklī, ka tu esi pats ar sevi, un tu tā kā pēti savu iekšējo pasauli, un tu nokļūst kaut kādās tādās lietās, kas nav absolūti ikdiena. Bet meditācija ir ārkārtīgi sens un ļoti būtisks process, kā cilvēks var sakārtot savu iekšējo pasauli. Mēs šodien diezgan ilgi ar jums runājām, jāsaka, nu, mūs interesē, vai jūs varat vienoties, kas jums ir mūzika. Varbūt šī gadījumā tieši laikmetīgā mūzika. Un tas paliks mūžīgā piemiņā. Lūdzu, tev kā jaunākai. Es iesaku uzlikt notis,
Ja? Nošu līnijas. Nošu līnijas un pa visu pa trījiem. Katrs viens iesāk melodiju, otrs paturpina un trešais pabeidz. Tas būs īsts autordarbs. Jā, jā, jā. Nu, tad es sākšu, piemēram. Lūdzu. Nu, re. Kur likties? Nu, tad man ir jāatrisina šis te variants. No, kur likties? No! No dziedzinu. Kāli tev var no dziedāt? Es nezinu. Nē, nu dzied tu. So, do, re, mi, mi, fa, mi, re, si, mi. Varbūt visu kopā tagad varam. Okay. So, do, re, mi, mi, fa, mi, re, si, mi. Aldies. Ļoti skaisti bija tas. Elegant gaisā, palika gaisā, jā. Kā jautājums, jā. Kā jautājums, mēs esam pie dabas, jā. Kā jautājums. Kolosāli. Vai mūzika vairāk uzdod jautājumus vai vairāk dod atbildes dzīvē? Man sniedz baudu. Ja šī mūzika ir man, primāri, viņa neliek aizdomātājs, viņa tās sniedz man estētisku baudi. Es ticu, ka mūzika spēj sniegt atbildes, ja tu viņus gaidi. Nu, ja tu klausies konkrēti dziesmu un tu ceri kaut ko tur saklausīt un tu iedziļinies vārdos, tad iespējams tu vari sagaidīt atbildi. Vai tā atbilde būs pareiza vai nepareiza, tas droši vien cits jautājums. Es ticu, ka dziesma spēja atnest atbildi. Man mūzika ir, tas ir mans darbs, tā ir mana izklaide, tā ir mana spēle ar dažādām variācijām, dažādiem scenārijiem, kurus tu pats vien vari izveidot un kas pie tevis atnāk? Nemitīgi jautājumu uzdošana. Nē, nu mūzika ir jautājumu atbilžu spēle. Tas pats, kas mūzika ir saspīlējums un atslābums. Saspīlējumu mēs varētu uztvert kā jautājumu un atslābumu par atbildi. Mēs runājām it kā par lietu, kas man ir ļoti tuvu un saprotama. Un ja es tehniski neesmu tik gudrs kā jūs, tas nenozīmē, ka es nejūtu. Tas ir vienkārši tik skaisti, ka pat nav ko runāt. Ir jāpaklusē, gandrīz vai pēc visa tā, ko mēs esam izrunājuši. Mārtiņ, es priecāšu, paldies tev. Un es priecāšos, ja tu arī kādreiz paklausīsies man. Paldies, ak, Dievs, cik skaisti. Paldies, jā. Man nu pat Māris uzdāvināja. Ar saviem mīļajiem kopā. Super. Paldies. Paldies jums par visu. Negribu nosaukt terminos, bet par visu, par to, ka jūs esat. Un par mūsu sarunu īpaši paldies, jo tas bija vajadzīgs ne tikai man, bet arī skatītājiem. Paldies, skatītāji, ka sekojāt mums. Es domāju, ka jums bija interesanti. Un līdz nākošai reizei. Atā. Thank you.